Re, viss ēters ir te! Un pat labam tiešraidē mums pievienojies Paula Stradiņa slimnīcas infektologs Ūga Dumpis. Sveicināt! Labvakar! Labvakar, Dumpi kungs! Vēl pirms dažiem mēnešiem, ja ikdienas statistikā parādītos šādi skaitļi, uz valdības gadu būtu lēmums par stingrākiem ierobežojumiem, iespējams mājasēdi. Sakiet, vai un ar ko šī situācija ir citādāka? Citādāka situācija ir ar sakarā ar cita veida vīrusu, kurš izplatās, varētu teikt, neticami ātri vakcinēto tai skaitā un arī pārsimojušo vidū, un tomēr izraisa nedaudz vieglāku slimību. Ja mēs runājam tieši par nokļūšanu slimnīcā ar smagu plaušu karsoni un nonākšanu reanimācijas nodaļā. Bet sakiet, mums šobrīd ir līdz ar to, tad jums, protams, es domāju, pieejam plašāka data, tad ar kuru no vīrusu paveidu tiešām cilvēki nonāk slimnīcās, un kādi tad ir šie hospitalizācijas rādītāji tiem cilvēkiem, kas sastopas ar šo omikronu paveidu? Pagaidām mēs joprojām ārstējam vairāk tieši delta variantu inficētos pacientus, un arī delta variants nekur nepazudīs. Tātad tas nebūs tā, ka delta variants tuvākā mēneša laikā nonāks līdz izzudīs. Bet omikrona pacienti ir slimnīcā, daži ir ar citām diagnozēm, daži ir ar smagām plaušu slimībām, bet kopumā tātad šis procents, kādu nonāk slimnīcā, ir zemāks. Bet tie skaitļi, ko pat labad mēs redzam attiecībā uz stacionētājiem, kas šodien ir vairāk nekā 600, tas ir vai nav klusums pirms vētras? Kāds ir prognozes? Nu, tas viennozīmīgi ir klusums pirms vētras, jo pacientu skaits slimnīcās pieaugs. Un pieaugs arī tādu pacientu skaits, kuriem šī šķietami vieglā slimība, tātad pasliktinās hroniskās slimības, sirds, plaušu, tātad aknu slimības, un tādi pacienti būs daudzi. Jāsaprot, ka vienlaicīgi slimo milzīgs skaits Latvijas iedzīvotāju, un jebkura vīrusa infekcija var pasliktināt hroniskas slimības. Tā kā, protams, ka situācija slimnīcā pasliktināsies, un ne tikai uz šīm saucamajām COVID gultu rēķina, bet arī uz citu ne-COVID pacientu rēķina. Bet kāds ir prognozes, kad varētu sasniegt šos 800 stacionētos pacientus, ko minēja veselības ministrs, kas nozīmētu attiecīgi arī jaunus stingrākus ierobežojumus? Kāds ir jūsu prognozes? Nu, šīs prognozes ir ļoti grūti tagad pateikt. Tas var notikt ļoti ātri. Tas var notikt arī salīdzinoši lēni. Ja mēs skatāmies Eiropas pārējās valstis, kas mums ir priekšgalā nedēļu, 10 dienas, tad ļoti atšķirās situācijas dažādās valstīs. Tā kā, diemžēl es nevaru tādas prognozes pateikt, bet skaidrs, ka pacientu skaits slimnīcās, kopējais pacientu skaits vispār, noteikti pieaugs, ne tikai COVID pacientu skaits, bet citu slimību pacientu skaits. Šorīt rīta panorāmā Ņikita Trojanskis prognozēja, ka pie mums uzliesmojuma vilnis varētu būt ilgāks nekā citās valstīs, un tas lielā mērā vakcinācijas aptveres dēļ. Jūs tam piekrītat, un ar ko tad mēs atšķiramies tik ļoti? Jā, mēs atšķiramies, piemēram, no Lielbritānijas ar šo saucamo imunās aizsardzības sienu, tādā ziņā, ka tur ir daudz vairāk cilvēki vakcinējušies, daudz vairāk cilvēki ir slimojuši un vakcinējušies, un daudz vairāk cilvēki ir saņēmuši balstu vakcināciju. Un mums diezgan daudz joprojām ir tādu, kas nav neslimojuši, nevakcinējušies, protams, nebalstu vakcinējušies. Un varbūt vēl pavisam īsi par skolām, redzot infekcijas izplatību skolās, vai nav paredzēts pārskatīt rekomendācijas par balstu vakcīnas pieejamību pusaudžiem? Nu,
domāju, ka nē, jo tas neatrisinās šo pusauģu slimības problēmu, tātad skolu problēmu. Tātad es domāju, ka mēs gaidīsim Eiropas zāļu aģentūras lēmumu, un tas varētu būt tikai par 16-18 gadīgiem pusauģiem. Tātad tomēr bērnu situācija, bērnu vakcinācija nedaudz savādāk kā citu vecumu grupu vakcinācija, bet tai pašā laikā es gribētu uzsvērt, ka balstu vakcinācija pārējiem tiešām ir ļoti, ļoti nepieciešama.